Grīdas tik spožas, gluži kā spogulis, un gaisā vēl jaušams krāsu aromāts. Pagaidām skolā vēl valda klusums. Pedagogi devušies uz savām gadskārtējām konferencēm, taču ik uz soļu jūtams, ka 1. septembris šeit ir gaidīts viesis. Šovasar visas klases iegūšas nevien jaunas krāsas, bet arī jaunas solus. Tie gatavoti pašu spēkiem, par pamatu ņemot vecās metāla konstrukcijas. Un pamatā mēs naudu ieguldam tikai materiālos. Darba, visus izmantojam simtlatnieku programmas, visas iespējas, cik varam maksimāli. Un no to arī pamatā veicam un tehniskā personāla iespējas. Viss. Lielākie remontdarbi notikuši skolas virtuvē. Lai ekonomētu līdzekļus, arī šeit gandrīz viss darīts pašu spēkiem. Saimniece stāsta, ka tagad protot nevien gardu zupu izvārīt, bet arī grīdu noflīzēt. Ventilācijas ierīkošanai gan augot firma ar nopietnām lietām jokot nedrīkst. Kad pirms tam šeit bijis kārtīgs remonts, īsti neatceras neviens. Nu, labāk būs ventilācija, grīda sataisīta mums jau un viss. Nu. Viss remonti, viss griezti, un mums bišķi labāk apgaismojas viss. Ko tad vēl vajadzētu citām vasarām, lai būtu pavisam labi? Nu vajag te elektro visi katli mainīt, un tas, to vajag te visi iekārtas visi mainīt. Tas ir ļoti vecs. Šīs vasaras remonta darbos ieguldīti vien ap 6000 latu, taču tas nebūtu bijis iespējams bez skolas saimnieka, kurš prot nevien rēķināt, bet arī organizēt un daudz ko savām rokām izdarīt. Lielās pārvērtības sākšās stadionā, tur gan piesaistīt Eiropas fonda nauda un šogad pabeigt tikai rekonstrukcijas pirmā kārta. Tas sporta laukums pirms tam bija pilnīgi fiziski nolietojis. Viņš vairs gandrīz nebija izmantojams sportam, nu, teiksim tā reāli. Viņš jau pret nezāliem vairs nevarēja cīnīties, ne ar ko mēs pat traktoru gandrīz viņu kultivējām, lai dabūtu izlasīt, un arī viņš bija iegrims pa gadiem. Nu, viņš neatbild nekādām mūsdienu normālais, un arī tas paaugstina arī skolas konkurētspēju loģiski. Jauno mācību gadu Bēnas vidusskolā uzsāks 236 audzēkņi.